Re, viss ēters ir te! Ansamblī Arkandela apvienojušies sešu atšķirīgu mūzikas žanru profesionāļu. Viņu izpildījumā klasiskā kamermuzicēšana, džess, tradicionālā mūzika un pat operdziedāšana saplūst vienā veselumā, nojaucot tradicionālo žanru robežus. Koncertprogrammā Latvijas Radio pirmajā studijā Arkandela atskaņoja pasaules tautu melodijas, bet vakar uzmanības centrā pagājušā gadsimta 70. Gados Eiropā atzimusī par balfolk dēvētā deju mūzika. Ja mēs runājam tieši par balfolku, kas tika ņemts kā pamats šim visam, tad tas ir mana pieredze 12. Gadā, aizbraucot Franciju uz festivālu Ženetīnē, kur izrādās tā, tiksim, tā, šis viss notiek visur un visu laiku cilvēki dejo šīs dejas. Seno, bet mūsdienām pielāgoto deju melodiju un soļu pamatā ir vienkāršas kustības, dabiskums un liela sirsnība. Svarīgs nosacījums ir mūziķu un dejotāju mijiedarbība klātienē. Pirms dažiem gadiem šo deju žanru sākuši iepazīt arī Latvijā. Viņi ņēma šīs tradicionālās dejas, kas ir burē, mazurka un arī citas dejas, un viņi viņas ietēra pat citās melodijās. Tērpiem katrs nākā pats vēlās, bet es arī tā saģēbos, kā es arī Francijā iet uz deju vakaru, tā lai ir ērti brīvi, priekš maniem arī svarīgi, lai būtu krāsaini, un tā balfolkā apmēram cilvēki izskatās, kā es šobrīd diskutos. Ansamblis Arkandela balfolka žānra mūzika ierakstījuši albumā Balfolk Impression, ko tuvākajās dienās varēs dzirdēt visās populārākajās mūzikas straumēšanas platformās. Līga Gaigala un Andris Sarma, Latvijas televīzija.